Par šo jauno ekspertu esat kādā veidā arī informējis valdi? Nē, kāpēc lai es informētu valdi? Amerikas ir pietiekami pretrunīga persona. Par attiecībos pienākumiem šeit kaut kādā mērā saistīt kaut ko kopā ar teiksim, kaut kādu viņa iepriekšējo darbību, manuprāt, ka nebūtu pamatā. Politikā Amerikas ir vairāk nekā 30 gadus. Viņa aktīvākais laiks saistāms ar partiju gods kalpot Rīgai, kuras kodolu apvienojās cilvēki, kas iepriekš bija Ainārs Šleser, vadītajā vēlāk likvidētajā politiskajā organizācijā Latvijas pirmā partija Latvijas ceļš. 2010. Gadā Rīgas vicemēram Šleseram aizjot uz Saeimu, Amerikas līdzās mēram Ilmuša Kolumīņēma Šleser vietu. 2010. Gada oktobrī Amerika ievēlēja par Rīgas brīvostas valdes priekšsēdētāju. Tā dēvētās oligarhu lietas izmeklētāji uzskatīja, ka balsojums ostas valdē bijis iepriekš sarunāts. Knapi izmeklēja versiju, ka Šlesers piedāvājas Avaram Lembergam ietekmēt ostas valdes locekli iestures ilinieku, lai viņš nobalso par Ameriku apmaiņā pret ostas reklāmas līgumu ar Lembergam to brīdi svarīgo izdevniecību medīnāms. Pret Šleseru un Lembergu prokuratūru lietu izbeidz pierādījumu trūkuma dēļ. Nē, bet vēl trakāk tur ir, kad es zinu, ko kolisijā ir. Tiesības sargu neizvērtēta, no tā dēvētajām līdzenes sarunām palika kā ar epizodu, kurā Lembergu, Šlesers un Amerikas apspriež iespējamo ostas pārvaldniekam Leonidam Loginovam doto kukuli, lai Lemberga bērniem pastarpināti piedarošs uzņēmums varētu īrēt velkoņus un strādāt ostā. Sarunās izskan, ka Amerikam tiek uzdots jautājumu sakārtot. Osta tā arī nepiedzena 500 000 lielo parādu no Amber Holdings. 2011. Gada rudenī par diskrimināciju iespaidīgajā iepirkumā par Krievu salas attīstību piemēriem vēršas Vācijas būvnieks. Brīvost lēmus, ka Krievu salā par turpat 89 miljoniem jāļauj būvēties BMGS, kurā ietilpst arī Gunta Tarāvja vadītās konto būve, kaut Vācu firmas piedāvājums bija par 12 miljoniem lētāks. Vācieši piedāvājumu noraidīja, jo ostas pieaicinātiem ekspertiem nesot radies priekšstats, ka par šo summu darbus būtu iespējams paveikt. Pēc 4 gadiem projekts pabeidz, taču tas sadārdzinājās un pārsniedz 44 miljonus konkursā uzvarējušās BMGS nosaukto cenu. Mēs vienmēr atradīsim iemeslus, kāpēc kaut kas notiek. Vai tāpēc, kad ir bijis slikts laiks, vai tāpēc, kad ir nepareiz likumdošana. Vairāk kā 12, es nezinu, cik ir visi cilvēki, tad ir nozaumēti, iznāk tā. 2013. Gadā rostēja iznīcinoša revīzija nāklajā valsts kontrole. Negūta miljonos mērām ieņēmumu vienlaikus nelikumīgi un neliederīgi tērēts 41 miljonus. Apšaubām tēriņa reklāmām, dāvanām, prēmijām, ziedojumiem. Bez skaidrs un saprotams sistēmas slēpta nomas līguma par zemēm, piestātnu un velkoņiem. Loginovs ostā nodarbinājas arī savus radus. Vēlāk mēdī noskaidros, ka pārvaldnieks bez saskaņošanas ar valdi par 75 000 brīvots mājaslaps uzturēšanai algojas arī Amerika dēla IT uzņēmumu. Amerikas valsts kontrols ziņojumu tūlaik sauc par brīvos darba torpedēšanu un Loginova aizstāvēja. Kontrols ziņojums nevar būt par iemeslu, lai pārskatītu vai turpinātu darba attiecības ar Loginovu. Es šodien negribētu visu valsts kontrolas ziņojumu, kurš ir ostas darbs pa 3 gadiem, pozicionēt uz vienu Loginovu. Ilgadējais ostas pārvaldnieks Loginovs aplūkumu tomēr iesniedz 4 gadus vēlāk, jau pēc tam, kad viņa tiesāja dienas stāvokļa ļaunprātīgā izmantošanā. Arī Ušakova Amerika tandēms nenostrādāja pilnu sasaukumu laiku. Tam par iemeslu kļuva knapsāktā Rīgas satiksmes krimināllieta, kas atklāja iespaidīgas korupcijas schēmas jauno transportu iepirkumos. Starp parastātajiem bija arī Amerika partijas biedri, kā arī biznesa partners. Kratīšanas notika arī pie mēra un vicemēra mājās. Mēs zinām, kad pie jūsu mājām notika kratīšana. Kādēļ jūs to neesat atklājis? Man nav nekādu komentāru par to, jo es pats biju Latvijas lēpumu sēdē. Dažus mēnešus vēlāk Ušakovs ar Ameriku paziņoja par kopīgu starp Eiropas parlamenta vēlēšanās no saskaņas saraksta un abus ievēlēja. Nespējot atšķetināt sarežģītās schēmas Rīgas attiksmes lietā un iegūt pietiekamas pierādījumus, lai iet uz tiesu, knapi to pirms gada izbeidza. Taču taurim pie pierakstītās politiķu un uzņēmēju sarunas kalpoja kā pierādījums jaunai krimināllietai. Tiesības sargu uzskat, ka par Rīgas domas piešķirtajām atlaidēm mikroautobusos, kur biznesā to, lai bija interesēts Amerika partijas biedrs Aleksandrs Brandaus, domas augstākā vadība prasījusi kukuli. Lietā iesaistīties savu vājumu kategoriski noliedz.
No apsūdzībām Ušaka un Amerika iepriekš sargā Eiropas parlamentāriešiem piešķirtā imunitāte. Amerikam tāds vairs nav. Un prokurors Andos Kalba pirms mēneša aģentūrai Leti stāstīja, ka Amerikam drīzumā uzrādīs apsūdzību. Pat labam šis krimināla process apturēts, nekā personīgi šodien noskaidroja prokuratūrā. No iepriekšējās darbības dēļ viņam ir arī viens krimināla process šobrīd. Cilvēks jau, kā to pateikt, cilvēks zin un pārzin to, ko viņš pārzin. Un arī tā, ka jebkurš pasaulē vairāk nekur nevar strādāt. No, attiecībā arī uz konkrētu uz Ameriku un, manuprāt, līdz šim, pieņemsim, ostu sadarbība arī tādī brīdī.